sveicienus visiem draugiem, copmaņiem un arī tiem, kas nemakšķerē. Esam atbraukuši uz Burtnieku, iebraucām no Silzemnieku pludmales. Tikko, nu, paskatīsimies, kā šodien mums diena izdosies. Pēc visas priežot, nu, ir tā kā naktas palikušas diezgan vēsas. Vajadzētu līdakām aktivizēties, vai tā būs vai nē, to mēs redzēsim. Cerams, ka arī zāles ir sākušas būt un vairāk vai mazāk sapļepušas tajos krastos. Tā arī varētu būt tāda laba zīme. Ūdens temperatūra ir 5,9 grādi. Nu, pagaidām pavēlcējam un tad jau skatīsimies. Nu, skatāmies, būs kaut kāda atskaita noteikti. Kas mums ir? Kaut kas mums ir. Nav nekas liels izskatās, bet vismaz kaut kas. Ah, tī ir smuka līdaciņa. Redz. Jā. Kāda slaida. Ok. Diena. Kā ķerās? Čvaki. Nu. Vien līdak. Pabraukšu pa upi. Jā. Kā rāda efoloti, ka te ir apakšā daudz mazo balto zivju. Un tāds arī izskatās. Nu, mazās zivtiņas taisa tādu salūti, izskatās kā asari. Viņas trenkā. Nu, paskatīsimies. Nu, redz. Redz, cik skaisti bija, ja? Krasarīts, maziņš. Mēs te viņi ir maziņi. Bet teikt, jābūt arī lielie. Nevar būt tā, ka ir tikai maziņi. Hei, atkal mazais. Un tādi te viņi ir. Tādu viņi te ir daudz. Maziņi. Bet es zinu, ka te ir arī lielāki, bet viņi neķerās, bet gaidām pacietīgi. Kaut kas ir. Līdaciņa. Nu. Ah.
Nu, ir labi. Tāpat nebija domāts paturēt, jā? Labi. Nu, tad te ir dzirjums. Metru 40 apakšā. Vairāsim. Laižam. Metri 50 aiziet, metri 80 aiziet, 2 metri aiziet, 2 30, 2,5 metri. Varējam tālāk. 0, 2,8. Vairējam. Apakšā zīzes stāv. Mēs noteikti vēl pamētāsim, lai aiziet vēl dziļāk. 3,1. 3,2 metri. Tā ir tā kaut kāds kociņš. Te būs vēl aizies uz leju atkal. Izskatās, ka zīvis mazās. Tas tā varētu būt. 3,5 metri. Tā. Tur kaut kur bija pat bedrīte uz 4,4. Nu, tā mēs varbūt 4,2, 4,3, 4,4 metri. Nu, tādi te tie dziļumi ir interesanti, jā. Nu, jā, man pamakšķerēsim te. Kaut kaut kas ir. Ei, ašuks. Re, te ir tāda interesanta vieta, te ir 4,5 metri dziļums apakšā, baigā bedra. Skaista vieta. Es domāju, ka te arī zivīga. Tādā bedrē varētu būt lieli brekši. Uz ziemu sastājās. Te arī varētu būt zandarts. Kādreiz šeit upē sanāk, nu ezera diezgan daudz zandarti. Redz, līdaka viena jau šeit tika. Un te arī varētu būt asara. Jo te ir daudz maiļu, paska kā pa virsu visu laiku ūdens virmo. Bedrē. Nu, kas tas ir? Kaut kas smuks. Ai, kā forši. Kačā, kačā. Līdaciņa. Vēl viena. Nu, labi. Ja neatspurināsies, šito paņēmsim, vai? Nu, redz. Redz kāda. Skaistu līteri, vai ne? Jā. Kopsavilkums ir trīs līdakas, apmēram 60 cm, viss vairāk vai mazāk līdzīgi, vienādas, daži mazi asarīši. Līdz ar mani krastā reizē nobrauc divi vīri,
tiem uz diviem laivā viens zandartiņš neliels. Smēriņš bija, bet tā arī bija faktiski arī viņiem vienīgā nopietnā cope. Uz zandartu pamēģināju mazliet pavelcēt, sapratu, ka tur nekā nebūs. Tā kā pārslēdzos uz līdakā. Nu, trīs līdakas tik. Priekš rudens, tik vēla rudens. Gribētos, ka būtu bijis vairāk. Bet īpaši arī citus neredzēju, ka būtu uz līdakām kaut kur gar krastu velcējuši, pārsvarā zandartus kaut kur pa vidu mēģināju noķert. Bet šķiet, ka arī nu, nekas dišs. Kādam tur lakus kaut kur laivā manīju. Pa gabalu bija, jā, tur piestāja kaut ko vilka. Bet es domāju, ka no tik daudz laivām, kas tur bija, tur diezgan tāds mierīgs un klušs šodien bija viss. Nu tā, es esmu apmierināts. Braucam mājās. Diena ir brīnišķīga pie dabas pavadīta. Tiekamies nākamajā reizē. Čau!